Re, viss ēters ir te! Zīmējumu un fotogrāfiju oriģināli, kā arī kopijas. Tās veido Jāņa Rozentāla mazdēla saglabāto kolekciju. Izstādē šie materiāli izvietoti tā, lai apmeklētāji varētu iztēloties ģimenes albumu bilžu aplūkošanu. Turklāt apmeklētājiem ir iespēja apskatīt arī konkrētos albumus. Iedvesmu kolekcijas uzglabāšanas skapjiem nāk no Rozentāla darbnīcas muzeja augšstāvā. Tajā ir vairāk balsti, kas balsta griestus. Un proti, no šī viena balsta silueta mēs izveidojam šo skapju siluetu. Un tādējādā veidā šie kļūst par balstiem šai ekspozīcijai. Materiāla izvietojums ir gan kā papildu elements apmeklētāja pieredzē, gan kalpo praktiskiem mērķiem. Visi šie oriģinālie darbi ir ieslēpti iekšā tumsā. Tas nozīmē, ka viņi ir saglabājami šādā veidā, un tad, kad tu kā apmeklētājs pieredzi šo izstādi, tad tu viņu jaunatklāji sev, bet ka paši darbi netiek nekādā veidā ilglaicīgi traumēti. Krājuma skapji ir ne tikai kā atsauce uz ēkas arhitektūru. Mākslinieku mūrkals varētu būt māksla, ko viņš dara. Un šie kaut kādā ziņā ir tādi arī mugurkauli ar daudziem skriemeļiem, kuros atverot, tu var atklāt par šo cilvēku. Izstādes pirmā telpa ir kā ievads stāstam. Apmeklētāji pamazām tiek ievesti katrā no telpām, palēnām piekļūstot personiskākajai kolekcijas daļai. Tā ietiecas pilnīgi visā muzejā, vienlaicīgi aicinot tā kā apmeklētāju arī pieredzēt pašu telpu, vienlaicīgi tu vari atklāt šos darbus, bet arī tas, ka tu esi konkrētajā vietā, kurā šie attēli tik uzņemti, un sanāk, ka tu iegūsti kaut kādu papildus, nezinu, sasaisti ar sevi. Piemēram, guļamistabā ir izvietota materiāli, kas saistās ar mākslinieku un viņa sievu, tāpat tematiski pielāgota ekspozīcija bērnistabā. Šeit ir, piemēram, Rozentāla bērni trīs, kuru šeit ir arī bijusi diviem no viņiem guļamistaba. Un tāpēc šeit visas fotogrāfijas un visi materiāli, kas ir saistīti tiešā veidā tieši ar šiem trīs bērniem. Lai gan muzejas kolekciju saņēmis jau pirms 4 gadiem, plašāka sabiedrība to varēs apskatīt tikai tagad. Iemesli tam ir dažādi – gan pandēmija, gan nepieciešamie restaurācijas darbi. Muzejā gūto pieredzi ir iespējams paņemt līdzi ar kartītēm, kurās parādās kāds no fotoattēliem vai zīmējumiem. Izstāde apmeklētājiem būs pieejama līdz oktobra beigām. Un zvejniece Ivo Veiss, Latvijas televīzija.